Re, viss ēters ir te! Arvien vairāk skolu un klašu grupu spiestas pāriet uz attālināto mācību modeli. Iepriekšējā mācību gadā, kad bija ilgstošas attālinātās mācības, izglītības kvalitātes valsts dienas aplēsa, ka skolēni apguvuši pat par 30 līdz 50% mazāk nekā paredzēts. Bet kāda ietekme uz skolēnu zināšanām varētu būt šogad, kad mēnešiem ilgi skolēni mācījušies te klātienē, te attālināti? Stāst Vitāna Strate. Jā. Gunita Krilova ir 3 bērnu mamma. Vecākās meitas mācās skolā 7. Un 5. Klasē, un šogad abām saistībā ar attālināto mācīšanos bijusi krasi atšķirīga pieredze. Vecākajai meitai viss mācību gads pagājis skolas solā, bet 5. Klasniece atrodas karantīnā jau 3. Vai 4. Reizi. Kopumā ir labāk nekā pirms gada. Par kvalitāti varbūt pāragri šobrīd spriest. Vācu valodu mācīties bija ļoti grūti attālināti, bet šogad viņa mācās klātienē, un es redzu, ka tā vācu valoda jau kļūst ar mazākiem robiem. Mācību kvalitāte vecākiem ir nozīmīga. To ietekmē arī nemitīgi mainīgā situācija. Izmaiņām stundu sarakstā jāsako līdzi, pārpretumi rodas, ja izmaiņas e-klasē ievieto vēlā vakara stundā. Pagājušajā gadā tā tieši bija, ka tiešais tiek ielikta 9:00 vakarā. Loģiski, neviens 9:00 vairs negrib skatīties e-klasē, vai rītdien 8:30 jau jābūt pie datora. Tur pusklasi nogulē to tiešais, jā. Izglītības kvalitātes valsts dienesta apkopotie dati par pagājušo nedēļu rāda, ka 22 izglītības iestādēs notika tikai attālinātās mācības. Turklāt pieauga arī to klašu grupu skaits, kas atrodas karantīnā. Esot arī nevien klases, bet pat veselas skolas, kuras laimīgā kārtā Covids nav skāris. Mēs redzam, ka jā, šobrīd slimo. Patiešām ir liels skaits salīdzinoši bērni, kas slimo. Šobrīd tieši, un mēs redzam arī, ka pedagogi slimo, bet nevar apgalvot, ka mācību process būtu tādā mērā, tik lielā mērā, cietis. Pilnas ainas par to, cik satura mazāk apgūt šogad, cik sanācis apgūt iepriekš iekavēto un kāda varētu būt šī mācību gada ietekme uz izglītības kvalitāti dienestam vēl neesot. Tagad esot sākuši aptaujāt pilnīgi visas skolas, to pedagogus, vecākus un skolēnus, aicinot novērtēt izglītības kvalitāti un mācību procesa organizatorisko pusi. Datus apkopošot augustā un pēc tam ar regularitāti reizi gadā. Par to, ka šogad ir labāk, liecinot arī fakts, ka vecāku iesniegto sūdzību skaits dienestā sarucis 3 kārt. Runa esot nevairs par 100 iesniegumu, bet par dažiem 10. To skaitā par mācību procesa nenodrošināšanu. To, ka šādas situācijas mēdz būt un diezgan realistiski tādas arī ir ik pa brīdim, es domāju, ka par to nevienam šaubu nav. Ir jautājums vienkārši, kā skolē izdodas tikt ar to galā, bet kopumā jā, var teikt, ka tas ir daudz veiksmīgāk šogad, nekā tas bija pagājušā gadā. Man šķiet, ka šogad vecāki jau ir kļuvuši daudz piezemētāki un mazāk pieprasoši, nekā tas bija pagājušajā gadā, jā, ļoti bieži, ik pa nedēļai, ik pa pārnedēļām, kādi vecāki teica, kāpēc mums nav matemātika atkal, kur ir angļodas skolotāji, kur ir sports, bet šogad jau ir tāda apātība, es domāju, vecākos jau iestājusies, ka ir grūti arī izsakot līdzi, vai tam bērnam ir tā matemātika, vai nav tai tiešsaistē. 3 bērnu mamma Gunita Krilova, kura darbojas arī vecāku organizācijā mamām un tētiem, saka, droši vien uztraukums vairāk skar to audzēkņu vecākus, kuru bērni šogad kārtos lielos pārbaudes darbus un eksāmenus. Vitāna Stratingus Graudiņš, Latvijas televīzija.